Īstenībā šie jautājumi ļoti aktuāli, kurus es uzdodu sev nemitīgi, un šobrīd atbildes tādas konkrētas neesmu atradis, bet tā manā pieredzē, cik es tā publika, kas man apkārt, tie parasti atbildu šo jautājumu tādā veidā, ka tas ir tāds ļoti ērts pašizteikšanās veids, un skaidrs, ka tur ir visādas lamatas visapkārt ir, un ir tas tāds briesmīgais vārds kā štampi. Tam štampam bija vēl kaut kādas vārdi līdzīgi, kurus es tagad patreiz neatceros. Un ir tā, ka tā fotografija štampo no glezniecības, un tagad ir tas laiks jau labu laiku jau kā glezniecība štampo no fotografijas, un viens no otra klišejas vēl ir, jā. Štampi un klišejas, un īstenībā un mēs starp tiem štampiem un klišejām tur kaut kur riņķojam, ja, un attiecīgi atkal no tās paudzes. Kad katrai paudze ir jāpamēģina tie štampi un klišejas, un tad tā paudze saprot, es arī tā māku, ne tā sanāk. Un tad viņi pieaug, un tad tās prasības tā kā palielinās, un tad ir kaut kāds tāds vecums tā kā man, kad es visur redzu tikai štamps un klišejas, un kad nav nekā jauna, ja? Ir mainās kaut kādas tur krāsu, toņu, variācijas, ko mums tur atļauj tehnoloģijas, tur kaut kāds ātrums, kaut kas tam līdzīgs, bet tas rāmītis, tas kvadrāts vai taisnas stūris visu laiku mūs, kā saka, ierāmē gan ideiski, gan kaut kādā, gan vizuāli, gan, es nezinu, tur kaut kādā kompozīcijā vai kaut kādās tur perspektīvās, ka mēs visu laiku visu cilvēci maļamies visu laiku par to vienu un to pašu. Un es saprotu, ka zemapziņā visi gaida, ka kāds atnāks un kaut ko pateiks, un pēkšņi visas robežas zudīs, un tagad kaut kas jauns parādīsies. Un, esam tādā gaidīšanas režīmā. Un kaut savā ziņā, kā var teikt, ka tā fotografija ir laba, kad es domāju, ka viņi noņem tādas liekās šūmas no cilvēkiem, ja, kad ir sporta zāle, ir mūzika, ir kori, ir dejošana un ir fotografija, kas noņem to pelēko lieko enerģiju un pārvērš kaut kādās tādās neitrālākās lietās, kas varbūt tās sabiedrībai ir pieņemamākas nekā tur pīpēšana, piemēram, vai ne? Fotogrāfija rāda fotogrāfa attieksmi pret apkārtni un rāda to, kas viņā ir iekšā. Un ja tajā fotogrāfā ir iekšā mīlestība, maigums, sapratne, romantisms, poētiskums, tad to mēs arī redzam bildēs. Ja? Kā saka, nevar no tā cilvēka dabūt ārā to, kā viņām nav, ja? Var dabūt ārā tikai to, kas viņā ir. Ja? Ļoti, ļoti daudz gadus atpakaļ neatceros, kurš no latviešu izcilajiem māksliniekiem bija izteicies diezgan drosmīgi par fotogrāfiem. Un tā viņš bija pateicis tādu, negribu teikt ģeniāli, bet varbūt, ka tiešām ģeniāli lieta. Kad visi fotogrāfi sadalās 3 daļās. Tā viena daļa ir tāda, kad paskaties, ar cik dārgu tehniku es fotografēju. Otrā daļa ir tāda, tu paskaties, cik es skaisti esmu šo te nofotografējis, kāds es esmu ģēnijs un malacīts. Un trešā daļa, tā pati galvenā daļa, tu paskaties, cik skaists cilvēks. Paskaties, cik skaista ainava. Tu paskaties, kas tā kā nerunā tik daudz par sevi, bet kā runā par to skaistumu, kas ir apkārtnē. Tas varbūt tās ir tāds viens no sadalījuma veidiem, noteikti, ka tur sīkāk visu to lietu sadalīt, bet varbūt, ka tas, domājot par fotogrāfiju, skatoties, pētot, gribot, negribot, mēs visi esam fotogrāfijas pētnieki, mēs dzīvojam fotogrāfijas pasaulē un skatāmies tur visos tur iespējamās vietās tās bildes. Un tas jau mums arī kaut ko stāsta un cik mums tas ir noderīgi, vai mēs no tā kļūstam labāki, vai mēs redzot, negribās pieminēt, bet, piemēram, kaut kādas senas smagu pārdzīvojumu attēlojumus, ja, vai tas mūs šodien padara labākus, gudrākus, tiešākus, mīlošākus, vai tas kaut kādā veidā mūs padara labākus. Tas tā ir.
stipri šaubos. Bet ļoti gribētu ticēt, ka tā. Nu, ja vēl nav, tad tūlīt būs. Es domāju, ka tie patiesie īstenie mirkļi, kur, kā saka, mums notrīts kaulu smadzenes, teiksim, tie ir tādi, kurus nevajag ne fotografēt, ne zīmēt, ne aprakstīt, ne rādīt kādam citam. Tiklīdz es, teiksim, sāku tagad dalīties, ja, nu, pieņemsim tā, nu, pavisam rūpi runājot, teiksim, piemēram, mums ar tevi ir, nu, ļoti tuvi draudzīgas attiecības. Nu, patiesi tuvas attiecības tāds, godīgi tuvas attiecības. Un es tagad tevi fotografēju, un tagad tos attēlus, ko es iegūstu, tevi fotografēju, pārdodu. Ko es pārdodu? Es pārdodu mūsu attiecību kaut kādu ilustrāciju vai attēlojumu vai fiksāciju. Kā tu uz manīm skaties ar mīlošām acīm, kā es uz tevi, kāds mums ir tas kopējais tāds sajūta. Ja? Un cik tas ir forši, kad es tagad pārdodu mūsu attiecības es samainu pret naudu. Es dalos tagad ar vēl kādu trešo, kurš tas trešais ir, piemēram, nezinu, tur 10 000 cilvēku, piemēram. Ja? Tās varbūt tādas neērtas tēmas, pa kurām varbūt tās maz runā, bet, nu, kas man personīgi uztrauc, un man liekas, ka tas ir tā, kad ja patiešām ir tās sajūtas un ir tādas īstas, tad tas paliek tikai iekšēnē. To nevajag ne ierakstīt ne dzejā, ne romānos, ne prozā, ne vēl kaut kur. Nu, tās lietas, ko vajadzētu rādīt, man liekas, ka varbūt tās ir tās, kur mēs tagad, nu, mēs visi, kas kaut kādā veidā iegūst kaut kādu attēlu, nu, vienalga kādā veidā. Nu, domājam uz to, ka tas kādam palīdzēs kaut ko, ka tas ir būtisks kādam. Tas ir, ja? Nu, piemēram, tā paša Rīznieka bilde, tur tā proklamēšana. Ja? Nu, man liekas, ka tāda bilde ir ļoti svarīga gan tautai, gan valstī, gan nu, vienkārši ideāla fotografija, nu, kas tur nu, grūti kaut ko tur piekasīties un sāk kritizēt. Nu, baigi jāsaņemās tad ir, ja? Bet tāda lielākā daļa ir, nu, baigi jādomā līdz, ko tas attēls nes, kam viņš nes, kam to stāsta, kādā sakarā es to stāstu. Nu, tā fotogrāfija ir stāsts, teiksim, ja? Un kāpēc es to stāstu, kurā situācijā, un jebkura tā fotogrāfija ir izrauta no konteksta, ja, un, ja, nu, teiksim, tāpēc man liekas, ka tas video ir foršāks, ja, kad mēs jūtam, kā ir, piemēram, ievads, kulminācija, nobeigums tam video, ja, tad mēs saprotam pareizi to kulmināciju, kas tad tur bija, ja. Tā fotogrāfija ir tāds izrauts no konteksta attēls, un gan tu saka, ka tur nevajag tekstu vai kaut kā tam līdzīgi, bet bez tā teksta to attēlu neviens, katrs iztulkos pilnīgi savādāk, ja? Es nezinu, tur Rainis Jūrmalā peldbiksēs, ja? Un nu, tur var tulkot, nu, ja ļoti dažādi, nu, kāds smieklīgs viņam peldbiks, ja? Redz, kāds viņš tur tieviņš, vai tur vēl kaut ko, ja? Tā kā, man liekas, ka tiem attēliem ir jābūt baigi uzmanīgam, un es domāju, ka tie gudrie redaktori, kas ir tie, nu, ļoti labi to saprot, un redz tā komercija, un tas viss, nu, tomēr sabojā to lielāko daļu, to attēlu tāds. Ja tas ir pasūtinājums, tas ir cits jautājums, ja? Ja tas ir tāda kaut kāda privāta, tur, nu, okay, mans mīļotais kaķītis, vai mans mīļotais sunītis, jā, vai kanārija putiņš, jā, tas ir atkal citādāk, bet taisne, tur, kur ir portretos, piemēram, jā, kad ir nu, tāda tendence, ka visu tos portretus pataisīt dramatisks, jā, un tad, kad tas attēls ir tumšs, dramatisks, tad viņš ir uzrunājošs, un tad tur ir kaut kāds tam līdzīgs. Un tad, ja mēs tā paskatāmies, ka ļoti daudz tādu attēlu ir, tas arī ir stamps un klišeji, bet vai mums
kā nācijai, kā Eiropiešiem tas ir vajadzīgs. Mums ir vajadzīgs saule, prieks, laime, vieglums. Šī ir vienīgā skaistā dzīve, cik mēs skaisti šo dzīvi pavadām. Un, uz to vajadzētu likt tos akcentus. Ja. Tā kā tur var ļoti daudz un plaši runāt. Ja. Kaut kā nesen domāju, ka varētu tagad paņemt savu lielo filmu aparātu un kaut ko uzfotografēt. Un es jau tagad izdomāju, ko es tagad varētu fotografēt. Un tagad es izrēķinu, cik man izmaksās tas viens pirksta spiediens, tad es sapratu, ka laikam jau tas sižets tomēr nav to vērts, ka man uz viņu tur jāiztērē tik un tik, ka domāju, tas digitālais ir labāk. Idejas, ka es izvēlos telefonu, un es ļoti daudz fotografēju telefonu, man ļoti labi patīk. Un ir tāda brīnišķīga programma bezmaksas, kas saucās Snapseed. Snapseed iesaku visiem. Tur var brīnumu lietas to attēlu izdarīt, un ja ir kaut kādas, iemaņas jau, un ja tu zini, teiksim, ko tu rezultātā gribi dabūt, tad ar to programmu faktiski no tā attēlu var dabūt gan absolūti tādu tīru fotogrāfisku klasiku, gan kaut kādus tur modernismus, gan grafikas, gan tur kaut kādas ekstrā krāsainības. Tas ir darbarīgs, tas ir instruments, ko kādreiz tur darīja zem palielinātāji tur ar rokām un ar filtriem tur tagad. Bet es saku, ka tas ir, mēs, jo vienalga kādu instrumentu mums iedod, mēs tik un tā visu laiku ražojam to pašu 4 stūru attēlu. Mēs netiekam ārā no 4 stūra. Izlaidiet mūs no 4 stūra ārā. Dodiet mums jaunas kaut kādas tur formas. Jā, mainījusi ir tā, ka fotografi, varbūt tā ikdienā, teiksim, skatoties riņķī, kas notiek un dzīvojot sabiedrībā, varbūt tās tā īsti nepamana kaut kādas tās detaļas, kā tur vēlns slēpjās sīkumos, ja. Bet, teiksim, tajā fotogrāfijā, kad tu viņu sāc pētīt, un tad tu sāc skatīties, kādas ir rokas, kādas ir kājas, kāda ir poza, ja? Un tas viss ir ļoti stāstošs, un teiksim, ar laiku daudz fotografējot cilvēkus dažādās dzīves situācijās, savalkās kaut kāds tas informatīvā enerģētiskais lauks, kurā to cilvēku un to situāciju nolasi, kā tad ir īstenība, un kā es gribētu, lai būtu tā īstenība, un kā man sanāk kaut ko parādīt vai noslēpt, vai ko es gribu demonstrēt, vai ko es gribu taisn otrādā, kaut kā tušēt, ja, un nevienmēr tās lietas tādas, kas ir briesmīgais vārds motivācija. No kurienes ir tieši tāda motivācija, kāpēc tieši tagad ir tāda motivācija, un kurš cikla, teiksim, stāvoklī mēs atrodamies, ja, un tā kā tas cikls ar to motivāciju kaut kādā veidā sadarbojās, tad mēs tur kaut kur pa vidu esam, un īstenībā mēs varētu tā diezgan precīzi reiķināt. Ir tā man kā tāda pedagoga pieredze ir tāda, ka tā jaunā paudze noskatās, un īstenībā tā iekšēji tā kā noraida to visu, to, kas ir līdz šim bijis, bet paiet kaut kāds laiks, un viņi iekāp tajā pašā slazdā un dara tieši to pašu, ko mēs darījām kādreiz, un tikai citiem materiāliem, citām tehnoloģijām, bet man liekas, ka ārkārtīgi tā mega svarīga, teiksim, kā lai tā pieklājīgi pasaka, negribētu teikt veco fotogrāfu, kaut kā neizklausāt, tā pieredzējušo fotogrāfu uzdevums numur 2 ir tas, kad dalīties, stāstīt, rādīt godīgi un atklāti, kā viņi ir risinājuši kaut kādas fotografu dzīves situācijas, tīri vai tehniski, vai mākslinieciski, vai vēl kaut kā, un dot tiem jauniešiem tādu lielāku atspērienu iespēju, ja, kad varbūt tās nepatēriet viņiem tur
20 gadus, lai saprastu kaut kādu vienu lietu. Ja? Nu, skaidrs, ka ar citu pieredzi tur viss ir jāpārbauda un kaut kādā brīdī saprot, ka ka tur kādam bijis taisnība vai kā, bet kad dot tādu maksimāli lielāku atspērienu vietu, lai viņi var kaut kā tikt tālāk un uz priekšu un kaut ko mēģināt tās robežas paplašināt un atrast kaut kādus jaunus uzrunāšanas veidus vai kaut ko tam līdzīgu.